Sākam raidījumu, tātad pie manis ir, nu, mēs vispār šeit esam. Jā, mēs esam. Kārlis Dzintars Zahovskis, Lelda Kalēja, Agris Māsēns. Esam šeit šodien, papļāpāsim, parunāsimies. Mums tā virstēma tāda, nu, kāpēc, ko mēs varētu pieskarties, ir veltījums tai dāmai, kas ir Mihaila Gruzdova izrāda 92. Gadā. Bet man īstenībā, man ir jautājums, tāpēc, ka man tā lūga, es viņu izlasīju, tā ir viena no pirmajām lūgām, ko es vispār savā dzīvē izlasīju, jo kad es taisījos stāties akadēmijā, un es ar Kārli Krūmiņu strādāju tur vienā tādā, viņš vadīja jauniešiem tā kā tādu teātra grupu, ne grupu, nu mēs tur darbojāmies, un es ņem prasīju, man bija gads, līdz man būtu jāstājies, un es ņem prasīju, ko man par šo gadu darīt, un viņš teica, lai es lasu un nosauc man visādus daudzus autorus, Un viens no tiem bija Sartrs, un iegūglējot Sartru, populārākā lūga, ko es atradu, bija šī te nav izējas. Bet man, es nekad nesapratu, kāpēc Gruzdovs nosauca, vai es nezinu, varbūt jūs kopā kaut kā tur nosauca, veltījums tai dāmai. Tā es to jau pateikšu. Jā, lūdzu. Viņš redz, ka šo dāmu gaida pilnīgi visi. Katrs cilvēks gaida šo dāmu. Un šī dāma, kā tu domā, kas ir nāve? Tas ir? Jā. Jā. Tas ir veltījums nāvei. Jo patiesībā tie cilvēki, kas vēlētos tajā slēgtajā telpā, ir jau miruši. Jā. Viņi miruši, viņi, viņi atrodu, un viņi nonākuši, var teikt, nu, var teikt tādā slēgtā, kur viņi ārā netiek. Jā. Un tad sākās tā, nu, tā viņa tā ķidāšana, kas ar viņiem notiek, un ka patiesībā Elle, katra, viņi kā ir Elle, ja? Elle katrs pats sev Elle nes, un katrs, kad dzīve ir tā Elle, un to viņi tik saprot, tur būdam, bet viņi ir miruši, jā, un tāpēc veltījums tajai dāmai nāvē. Ai, interesanti, nu jā. Jā, tas labs ir, jā. Es atkal domāju, varbūt nu, zinot Mišu un viņa dzīves sievietes un kā viņš vispār mīlēja sievietes, domāju, varbūt viņam bija kaut kāda iedvesma, kāda sieviete, viņš viņai vēl tie izrāda, tā arī nosauc, bet tas laikam pa vienkārši ir priekš. Tas ir, jā, tas ir dziļāk, viņš ļoti dziļi raka mūsrakšu, mums tas bija, protams, pilnīgi kaut kas jauns, jo mēs jau tā nebijām līdz tam, nu, teiksim, šādā materiālā, neviens jau neuzdrošinājās tādu materiālu ņemt. Nu, jā. Un, nu, tas bija mīlestības darbs, ārpus plāna darbs tas sākās. Es tev izrādu noskatījos, nu, es noskatījos ierakstu. Un, nu, man kopumā, man bija baigi jāpiespiežās, jo man tevs ieraksts, man grūti, es tur paši to ierakstu redzējuši izrādē. Nē. Jo, nu, ieraksts, protams, labs, viņam viss ir kārtībā, bet vispār skatīties teātri, ir tīpaši, ka es redzu, un es ik pa brīdim dzirdēju arī skatītājs, ka viņi elpo un dzīvo līdzi. Un man bija tāda kaut kāda skaudība, ka es tad vēl pat dzimis nebiju, lai to redzētu. Jā. Nu, ka es dzirdu un es redzu, ka viņa dzīvoja līdzi, nu, un tur tajā mirklī notika daudz vairāk kā tas, ko es caur to ekrānu skatos. Nu, man bija tāda maza piespiešanās, lai tiešām, jo man bija tevē, man bija dusmas uz to, ka es nevaru viņu redzēt dzīvējā. Bet labi, tas cits tas. Bet skatoties, tas bija tiešām, zinot, ka tas ir 92. Gads, Tas nozīmē, nu, viss kaut kas ir tikko beidzies un kaut kas jauns tagad sākas. Un redzot, kā jūs tur ampelējaties un arī tās, nu, viņas pietiekami, es domāju arī, nu, pat, nu, labi, varbūt priekš šodienas, ne, vienalga, tur bija dažas tādas ļoti interesantas izaicinošas, ka es tā kā man tā sakutējās, tās ainas skatoties, kā jums bija tas... Pikance. Nē, nu, mēs no sākuma, protams, bija grūti pieņemt, nu, teiksim, tāda lieta, kā... Nu, tur bija tāds, nu, slidenas tēmas bija, kas attiec uz attiecībām, bet Miša mūs tu vedināja pamazām palēnām un viņš pārliecināja. Un, kā saka, es viņu atceros, ka ļoti, ļoti interesanti visu to periodu un arī pat izrādi publika pieņēma to patika. Un, teiksim, mēs Rīgā spēlējam tāpat. Un braukājām apkārt, mēs diezgan daudz nospēlējām, tā liktos sarežģīts materiāls, nāca un saprata. Bet kā jūs viņu mēģinājāt, jo viņi jau, nu, principā, jūs trīs bijāt visu laiku uz laukumu, un Agris nāca, un visu laiku jūs traucēja? Nu, es tur tā paskatījos, kā viņam tur iet, un tā kaut gāja projām. Jā. Tas bija tik sen, ka, nu, teiksim, tāds sīkums ir baigi grūti atcerēties. Visu kopumu atceros, ka tā bija ļoti mums mīļa izrāde. Mēs viņu spēlējām ar baigo kaifu, jo tāpēc, ka materiāls pirmkārt bija tāds neparasts un tā. Jā, tas bija tāds mīlestības nakts darbs. Mēs sākām viņu kā ārpus plānu, un tā atnāca direktors Sūcis un Austrašs Kudra literārā daļa un noskatījās vienu no mēģinājumiem.
Un tas sūds teica, labi, ņemam to izrādi Opa. Repertuārā. Jā, bet tā, jo tas tā uz dulodi, jo mēs tikai Agnes kursabiedrs sarunāja, kā saka, brīvi bijām. Nekas teātrī tāds īpaši nenotika, Miša, nu varbūt pamēģina. Kaut ko uztais. Uztais kaut ko. Viņš saka, labi. Tā tas bija, kā mēs viņu apturējām. Un viņš... Wow, tas materiāls viņš man arī kaut kur dzīvē, viņš, spēl... viņš ļoti, ļoti interesants. Viņš jā, bet viņš tā, ka teiksim, nu tā savs tu izlasi. Mhm. Kaut kā liekas, viņš tomēr nu viņš sar, grūti pieķerties, viņš tomēr jocīgs. Jocīgs, jā. Bet viņš atrod to pareizo atslēgu. Mhm. Viņš baigi forši un kaut kā es. Mhm. Es zinu, ka tas runāt, ka tu biji kalpotājs, ja. Tev uzreiz atceros, ka mūsu padomu laikā, ja, izdev pases, un pases parasti bija rakstīts profesija bija jāraksta, mm-hmm. vai tu tāvs skolotājs vai kas, un aktieriem bija uzrakstīts kalpotājs. Es domāju, nopiet? Jā, nopiet. Es tā domāju, pareizi pasēja, mums bija kalpotāji, mm-hmm. mēs esam, tagad tikai tad man pieliec, un ja šito te salaiž kopā, tad tas redz, ir labs. Tas ir labs, jo mēs patiesībā tiešām kalpojam. Nu tā ir, jā. Publikai, cilvēkiem jā. Mēs kalpojam. Nu, tad, kad viņiem ir brīvdienas, mēs strādājam. Jā, mēs, kas strādājam, mēs kalpojam. Tā ir. Un viņi saņem mūsu mm-hmm. sirdi, mūsu dvēseles, mūsu mm-hmm. jūtas. Mm-hmm. Tā ir. Tā kā ir. Es domāju, to pasi, man ir tā, tevi nav vecā pasa, padomju pasa, nav tiez vai. Kalpotājs. Tur tas ieraksts. Jā, mēs bijām ierakstīti, es no saku, man baigais ap kaut kāds kalpot. Kāpēc nerast? Aktris, mākslinieks? Vai ne? Nē. Nē, ieraksts kalpotājs. Bija kalpotājs. Varēja ierakstīt aksts, teiksim. Aksts, jā. Aksts, jā, arī aksts. Jā, bet tas kā ir... Kā daļai mūsu mīļo skatītāji tāds viedoklis. Ir aksts. Aktierītis. Aktierītis, jā, jā. Kundziņš, profesija. Jā. Tā kā kalpotājiem ir patiesībā liela nozīme mūsu profesijā izrādās. Nu, arī kalpotājiem augs ir ļoti maz. Jā, tajā laikā bija ļoti maz. Jā, to, tagad jau tā jau normāli, bet tajā laikā mēs tieši ļoti maz augs. Nu, mūsu visu akadēmiju biedēja, ka es vispār, nu, tā kā... Nabagi, ka nedomā, ka tu sēdēsi uz griķīšiem visu laiku. Tik traki. Un vienreiz nedēļā kaut, bet nu nav tik traki. Nav. Septiem kartupeļiem. Jā. Jā. Nu, tā kā tā. Kā vispār, nu tagad, cik ilgi jūs tagad sanāk, jūs jau teatrī nespēlējat kaut kādu laiciņu, cik tas nu, ir? Nu, kāds 5 gadi. Kaut kādi 5 gadi. Jā, 5 gadi. Un, bet vispār visu nospēlējat, ko gribējās, vai ir kaut kas, ko... Jā, es domāju, ka jā. Nu, kaut kas es personī... pateikt, to var pateikt. Nē, es nezinu. Tas. Nē, man ir apziņa, ka es to, ko es gribēju, to respektīvi tos es paveikusi. Es vairāk, nē, viss ir izdarīts. Tā var atpūsties. Ir kaut kas, kas, es nezinu, nu, es vienkārši, es fantazēju, es gadu nākotušajien es fantazēju par to, ka kā būs man tad, kad es beigšu strādāt, nu kaut kad es beigšu strādāt. Un es domāju, jo tagad mani mēdz nomocīt vēl kaut kādas, nu tur pagājuši gan nofilmējām filmu, un es vēl atceros kaut kādas kadrus, ko man liekas, pats varēja izdarīt citādāk. Tā kā, vēl tā varēja. Nu, un tu skaidrs... visu mūžu ar to mocīsies. Tas man nebija vienkārši. Agri, tas nav forši teikums. Nē, ar to, jo visu laiku ir sevis tomēr analizēšana un sevis vērtēšana, pārvērtēšana un šaubas un tā tālāk. Ar to jebkurš radošs cilvēks, es domāju, visi mokas. Ja, nu, Grūdaus, tas pieder pie profesijas. Jā, Grūdaus man vienreiz pateica, ka tikai netalantīgie nešaubās. Jā. Jūs atcerties, jo man ir trešā sezona teātrī. Jūs atcerties savu trešo sezonu, ko jūs darījāt? Izbraukumi. Izbraukumi? Man arī bija, mums arī ir. Es ko atceros, ka atbraucu. Jā. Nu, vispār var teikt tāds rekords ir 16 dienas bez pārtraukuma. 16 dienas? Jūs nenogalinājāt viens otru? Pazdušo dēlu. To pašu pazdušo dēlu mēs braucām. Pagaut, tu būsi tur spēlē. Es biju Līziņ. Mēs bijām, man liekas, 6 pagājuši, kad man Ko bija rekords. Ko tu spēlējies pazdušā dēlā? Es īstumā vēl nezinu. Mums nākamā nedēļa pirmais mēģinājums. Aha. Es vēl nezinu. Lūk, ar pazdušā dēlā 16 dienas. Kā tas tā var būt teātrī, ka tu vēl nezini? Nu, nezinu. Es Tagad visu tā. Šos gadus zināju. jā.
Bet tad tie izbraukumi bija tādi, ka mēs kā, visi, kā liela ģimene gājām mežos, lasījām sēnes, ogas, vārījām pusdienas. Tur kad visu neapmaldījies. Neapmaldījos. Sveiķi, blesis, mēs ar blesi gājām sēnēs, pēc tam vārījām sēņu zupas. Nu, respektīvi, tāda ģimeniska padarīšana. Jā. Pārsvarā izbraukumi, jā. Mm-hmm. Visādos klubos, un tad jau nebija tik komfortabli, nebija tā, kā tagad jums ir, teiksim, viss ir sakārtos. Aidirņās, kādos tik mēs neesam spēlējuši un tik mēs neesam gan gulējuši, gan nakšņojuši augstumos. Jā, nu jā, nakšņošanas mums dzīve esam un viss kārtībā, jā. Visu var izturēt. Nē, visu var, pilnībā var visu izturēt. Ir sevišķi jaunu, ka tu esi jauns. Jā, jā. Tagad man iemaksātājs braukt izbraukumu. Man tā sajūta šobrīd, tie, nu, tie izbraukumi viņi vēl ir, bet tas, ka ir tā doma par to, ka tu, ja tas tajās būs gatavs, nu, tad liekas, ka tev vienkārši... Jāiztur šie izbraukumi, un tad mēs ejam tur, redz. Un tad mēs vēl, un tev ir tāds tā kā... Jā, man arī bija šī sajūta. 17 gadus es gaidīju teātri jaunā. 17 gadus. Vaidava, izbraukumi, kultūras nams. Viss Latvija. Mišs viena no labākām izrādēm, kas man, teiksim, ko es piedalījos, kas man ārkārtīgi patika, bija Hams un Mistērijas. To mēs izlaidām šitie lielajā kultūras namā. Aha, tas Juhana Nāgela. Jā, Juhana Nāgela, jā, ai. Brīnišķīgi izrāda tā bija. Ļoti patika. Vispār pašs izrādes pirmišķis. Ferdinando viņam bija labi izrāda. Jā. Nu jā, tālāk, tā kā viņš mums ir atstājis tādu labu, labu pēcgaršu, kā saka. Nu, pagāgri, tad tu esi nobriedis kaut ko runāt? Kas tev tur ir? Nē, es patiesi interesi klausījušies. Nu, tagad es tevī paklausīšos. Nē. Es katru... Kā tu iepazinies ar Mišu? Caurām dienām mājā. Es nācu šeit, es domāju, ai, es taču varēšu atslēpt, Agris runās. Nē, kā pastāv. Viņš izrādās, viņš ieņēmis ar kapu pozīciju. Pastāv, kā tu iepazinies ar Mišu, lūdzu. Es aizmirstu. Kā tas notika? Nu, mūsdienu valodā es teiktu, mums mīle radās abiem. Kur? Es ampelējos. Mēs sapazināmies bagais paradoks, viņš ir valmierietis, bet sapazināmies mēs Maskavā, stājoties Šukina teātra augstskolā, neklātienē. Un tur sauc, kur no kuriens un katrs ir, un pēkšņi Valmiera, Gruzdavs, es tā opacīju, acis uz kātiņiem. Tā mēs sapazināmies, tikai nu, viena lieta, kad mēs bijām 30 topošie režisori, kas sadalītos 15-15 un trāpies tā, ka es biju vienā grupā un viņš bija otrā līdz ar to. Bet mums bija vairāk tā sasaiste tieši ārpus vakaros izrādes, skatoties. Gājām Maskavā uz, tagad teikt, uz spicākajām izrādēm. Un tā mēs pamazām. Mišs jau nebija skaļš, viņš tāds diezgan tā. Sevī bija visu to laiku. Nu, un pēc tam, kad jau mums bija, ka viņš atbrauc, viņam mamma un tēvs ir Valmierā, arī, nu, atdusās. Es arī, viņš man izrādās arī vēl pie tam ļoti tū kaimiņos ir dzīvojis. Kaut kur Limbažielā, liekas, viņam bija. Limbažielā, jā. Un tad mēs pavasarām tā lēnām sapazināmies. Arī iedzerām šņabīt. Tur bija. Man bija suns taksis Oke, kurš nodzīvoja 20 gadus. Viņam ļoti garšoja Mišs mammas kotlets. Vienmēr, ka mēs jau Oke gājām staigā, tad viņš vilka. Tur uz to un tā mēs tur tā lēnām, un es domāju, nu, pamatīgi sadraudzējāmies tajos gados. Viņš bija tāds, ka viņam varēja daudz ko uzticēt. Viņš tāds prati glabāt to, ko tu viņam, ja tev sirds pilna, tu gribi parunāties, tad zini, ka pie viņa to var izdarīt. Arī studiju laikā viņš ļoti ātri pamanīja, ja kādam ir kāda bēda vai skumja, viņš uzreiz bija klāt un prasīja, nu, kas noticis, kur mums labi tā. Un vienmēr varēja viņam izstāstīt, tas ir maģiski, jo šobrīd arī citreiz var just, ka, nu, es gan jau, ka tāpatās arī noteikti nepamanu visus savus kolēģus, kuriem kāda diena ir gadījusies. Protams. Bet kaut kā, kad ir tas pieredums pie Gruzdova, ka viņš ļoti ātri pamanīja, pat ja tu mēģināji noslēpt, tā baigi nesanāca.
Tad tagad arī ierodoties uz mēģinājumu, citreiz jau tā cilvēcība ļoti, ļoti svarīga un gribētos, ka, nu, jā. Ja tev ir kaut kāda, ka tev kaut vai pajūt, man nevajag obligāti to stāstīt, to nav jāzina viss, kas man dzīvē notiek. Bet tas mirklis, kad, kad tev režisors nevis obligāti prasa kaut ko darīt, bet prasa, vai tev viss labi. Nu, es redzu, ka kaut kas ir ne tā. Tas, tas tāds tik cilvēcīgi atverošs, patīkams mirklis. Nu, tā būtu ideālais variants, tā būtu jābūt, jo būtu. Nes tikai režisors, tu esi arī cilvēks. Jā, tieši es tā. Jūtu tieši tā. Mišam bija viena lieta, es nezinu, vai varbūt pats, ka viņš strādāja studentiem daudz, un nekur netiek pieminēts, ka viņam ir divas augstākās izglītības. Viņš šeit nobeidz Pēterburgā un papildinājās Maskavā, viņš gāja uz režisoru vēl. Es nezinu, kāpēc to Pēterburgu tik maz, tiešām es nezinu. Kas par iemeslu, ja viņš pats negribēja par to runāt, bet es nezinu, kā viņam precīzi skaitījās, viņš beidz to Pēterburgas kultūras institūtu, vai kā es precīzi to nosaukumu nezinu, bet neiekšu tam. Bet viņam bija viena tāda lieta, kas man ļoti kaitināja, viņš savos meklējumos, ja, mēs strādājam, strādājam, runājam, viņš ļoti daudz apaugļo tev, ja, kā aktieri, ja, stāst. Un tad viņš bieži, lai man piedod, Miš, tu tik ilgi stāstīji, ka beigās pagaidi, bet kāds tas sākums mums bija. Bija un viņam bija tā lieta, tā stāstīšana, tā mēģināšana, jā, līdz pa ģenerāļiem. Bet nu pat jau rīt parīt ir pieņemšana, jā, un jānodod. Un vēl viņš man stāstīja, es saku, Miša, noankurojamies, novienojamies, paliekam pie viena, ja? Miša daudz mums. Tiešām daudz taisīs, viņš izrādes. Atas, ka man bija 50 gadi, Don Perlimplin. Perlimplin, Don Perlimplin mīlestība, viņš agrīm uzkās savam draugam, un kurš viedrām uztaisīja izrādes. Viņš man ģeniāli, mēs tagad strādājam, runājam Garcia par lomu, kad ir runājam par lomu, jā, un kā. Agris, nospēlē Rastrapoviču. Jā. Čelis, slaveno, pasaules slaveno, jā. Tu nezinu, no jādus. Nospēlē. Aha, jā, tu līdz, jā. Viņš saka, tu tur nevar, nu, cik mierīgi. Šitā man sandizem viens no kursadarbiem bija, viņš taisīja Stepis Vilku. Un viņš, protams, ir šis Stepis Vilks. Un viņš grib, lai es spēlēju Mozartu. Jā, protams, tu jau sanu nezinu, vai nekais klavieris, tā kā, nu, tas vispār nav mans instruments. Un vienā brīdī, man liekas, pirmais mēģinājums ir kas, un kaut kā roga mums, tā kā, viņi mums to kursu darbu vadīja. Un kaut kā, es nesaku, kā viņi pateica, bet mēs nonācām līdz tā, domāju, ka man jau nav jāspēlē, nu, klavieris. Es a priori ģēnijs. Es ģēnijs, es varu darīt, ko es gribu. Jā, tāpēc kaut kā tā to slēdzām. Galvēs to Mozart to viegūt. Jā, galvēs nomest nos to, ka es nevaru spēlēt, es īstenībā nemāku spēlēt klavieris. Tad jau var kaut ko arī sākt veidot. Kā pēdējos varētu tādu vienu sautīgo jautājumu, kas ir, kad jūs man te visādus materiālus nosaucāt, bet varbūt vēl kādu, kas ir kāds labs materiāls, ko man trešo gadu teātrī, 27 gadi, vīrietis, Tu tā kā mono izrādi? Nē, vispār materiāli te izrādi. Labs materiāls, kas varbūt kaut kas... Zini, kas ir, ko vienmēr es arī savu laiku redzēju, ja es pirms tam biju lasījis, Hams un Bats mono izrādi. Hams nu, un tur, ja to, Bats, ja to dabo sevi iekšā un gatavu vīrietim, tieši vīrietim, tad tur nu ir viss, tu tur var sevi... Plēst vaļā. Tam darbam es kāpēc neviens nav uzdrīkstējies ķerties klāt. Nu, te ir tikai filmi. Filmi ir. Aha. Kuros gadā mēs redzējām to filmu Rīgā? Ar pieciem skatītājiem. Jā, pieciem skatītājiem. Kāds tur Hamsuns, kāds Jā. Tur Mats? Man negribas teikt, bet man liekas, ka Miša diez vai nu, Man liekas, ka mēs iesējām viņam to sēku pa Hamsunu. Zini, kas ir foršs materiāls, kas man patīk, kas ir, nu, teiksim, jums visi forši čaļi, jūs iet Godo gaidot. Ā, to jau, nu, mēs jau pieķērāmies šitam. Jā, tāpēc sagodo ir kolosāls. Kursa darbā pieķērām, nu, kolosāls nu, jā, materiāls, tāpēc, kolosāls. Tas ir ļoti labs no, materiāls. Es gaidu, ka mēs, nu, es, nu, nez, es mierīgi... Akselu piespiedīšu, ja Dievs dos mums iespēju un vispār liktenis tā saliksies. Kurtuvē tieši. Es gribu sagaidīt, es gribu, ka man ir kaut kādi 65, 70, 75 gadi, es gribu viņu vēlreiz tad, es viņu gribu jā, tajā jau tā kā atvadu izrādi, gaidot Godo. Jā, man liekas, tur ir viss tajā darbā.
Es atceros, zini, šī tu izrādi bija atbraukuši Igauņi, tā kā vēl mums bija skatuvi ar Godo. Mm-hmm. Yeah. Un mūsu teātrī kaķis bija Puputs. Kas tu dzīvoja mm-hmm. teātrī? Zinu, Dirktor, Puputs, kāpēc Puputs iedzīvoja. Un tagad iet tā izrāda. Tas ir dzirdēts. Tā izrāda Godo. Un tas kaķis ir ticis vaļā, viņš mierīgi kaut kādā brīdī, kad ir kaut kāds ļoti svarīgs brīdis, mierīgi Puputs izgāja cauri pār pa skatu Godo. Pilnībā. Jā, tas bija wow. pilnīgi zāle šaukojot. Ko viņš tak staigāja pa teātu, kas savās mājās? Paldies jums, man ievai, liekas. Nu, lūdzu, bet ievai, jūs... Puķēji pa godu. Jā. Mums bija viena izrāde, šelsnīgi skaista izrāde, tā bija tāda mums visiem mīļa. Nesaukšu ne autoru, ne izrādes nosaukumu, bet mēs mēģinājām procesā. No lieliem priekiem vienmēr tā saskatījāmies ar Ievu un vēl ar kolēģiem un izspļāvās tā, nu, tā, tā klasika. Cik skaisti! Cik skaisti! Viss!